Covidnieks. Nu nav, viņš teica, esat pats uztaisījis mājās analīzes, esat visu ok. Klausies, Krista, zini, kas ir īstenībā? Nu? Saprotu, kad kaut kur šitajā rajonā dzīvo Aleks. Viņš būs, bet viņš jau parādās tikai, ka zivis ir ar mani. Jā? Tā, bez zivīm viņš neparādās. Viņš jau pižons ir. Ja zivis sākās, tad jau viņš sāk pižonēt un ir klāt uzreiz. Šodien, vai tas būs pret mani vai pret Aleksu, bet būs Ulmus medus izspēle makšķerēšanā. Uzvarētājs savāks šo te spainīti. Armans ir apslims, varbūt no balvas paņemsim vienu karotīti kafijai klāt pa dienu. Bet tā visādi citādi, bišķiņa lietota būs balviņa, bet uzvarētājam būs balviņa. Labi. Ko mēs darīsim te vispār šodien? Paķersim, aizbrauksim kaut kādas asariņas, pamēģināsim no rīta, varbūt kaut kāds lielais ieknādi. Uz lieliem mānekļiem, uz kaut kādiem šitādiem te mānekļiem ar stingerīti. Bija arī pagājušreiz bija zandartiņš bija. Vairāk zandartiņi bija, un tad pēc tam brauksim līdaciņus paķert. Ko tu stāsti? Tas taču ir zandarta māneklis. Asarīšs jāķera šitādiem maziņiem. Jā, bet pagājuši gadu klāmiņš mans čoms noķēra 48 centimetri šitien asari. Labi, tagad tikai sāksies stāst, ko te var noķert. Mēs tikko, kamēr tu nebija atbraucis ar filmētāju, redzējām pusmetrīgu vēzi te pie laipas, ne? Pusmetri viņš bija garš. Šitāds te lobsters riktīgais. Tas ir Krists vai Aleks? Tas šits jau bija krustojums. Man liekas, ka te jau sāk iemiesoties. Nu labi, braucam. Tev neiet glisē, ne? Nomierinies, man nav par kursu. Tagad aizbrauksim ar mani kaut kādu 7-8 km uz točku pirmo. Uz pašu ezeru gala aizbrauksim. Kāds 7-8? Šitas tā kā maziņš ezers. Oi, nē, brālī, tagad tas tā tikai izskatās. Viņš šaurs ir, bet viņš ir ļoti garš. Viņam ir 8 ar kapēkām kilometri. Viņš ir Kurzemē, man liekas, garākais ezers. Ja kāds jau nav sapratis, tad ezera nosaukums ir Cieceres ezers. Dziļākā vieta pāri pa 20 metri, 22-24 metri, tā kā dzidrs ūdens, fantastisks ezers. Tikai mums, es saku, vēl jāizbrauc vēl kāds 7 km. Sāksim no tā gala un nāksim apakaļ. Tā mēs vienmēr darām. Nu, ja? Ko jūs te tagad dariet tagad? Ko? Te tagad nevar braukt. Mēs jau arī nebrauc ātrāk pa 20. Un mēs jau arī, mums kaut kā 19 tagad ejam. Jā, ātruma ierobežojums līdz 20 km/h, un tātad no slīpa uz to pusi tur nemaz, tur atkal nevar braukt ar benzīna dzinējiem. Tur vispār nedrīkst braukt, jā, jo tur ir airēšanas trasa, tur airētājiem ir salikt trasa ar bojām novilkt, ar trosēm savilkts metāla trosas pa ūdeni, tāpēc tur varbūt arī tā arī ir tā ideja, kāpēc tur aizliedz braukt. Nē, tur mēs varam braukt ar elektrodzinēju. Mēs tur nevaram ar iekšzemes dzinēju. It kā, bet nav baigā jēga. Es tur esmu līdis un mēģinājis tur gar krastu kaut ko. Tur nezinu, tur tā zivīm tā populācija nav tik liela. Reku, te ir atpūsts bāzes zvejnieki un te ir arī kaut kāds slips uztaisīts. Vienīgā tā problēma ir tāda, ka es saku, vēl nav neviena zīme nekur uzlikt, ka mēs varētu zināt, kur nevar, kur var. Tā kā tad, kad parādīsies zīmes, tad arī noteikti visi sāks ievērot šos te noteikumus, bet pagaidām... Te izskatās tā kā Zviedrijā, klausies. Tīrāk kā Norvēģija, pasties, reku Kalniņā ir mājiņa arī. Un Norvēģijā bez ehalota. Kā tu zini? Kā tu nezini, cik Norvēģijā daudz zivis ir, tu nevajag ehalot. Te taču ir dziļš, man liekas, te var kaut kā aizsniegt gruntu. Ev. Ko? Manējo kātu jābauda, jā? Nu jā, tev jau garāks. Labi, viņi ķerta 10 gadus, 20 vienā vietā, un tās zivis noķer, un pēc tam stāst visiem, kā viņi bez ehalota var noķert zivis. Tāpēc, kad viņi 20 gadus ir ķēruši. Bet vispār es prognozēju, ka šitam te video būs visvairāk laika un vislabākās atsauksmes, tāpēc, kad visi grib, lai ķer bez tiem ehalotiem. Es par viņiem vairāk nerunāšu, bet šausmīgi daudz laika tagad tiek salikt, dēļ tā, ka nav mums rekur ekrāna. Mēs ķersim bez ehalota. Bet varbūt mēs nenoķersim. Kādas muļķības, Arman? Es domāju, ka noķersim. Ķer! Tu jau reku runā, tāpēc jau var nenoķers. Ja jau nav makšķer ūdenī, tad nevar noķert. Nu, kā tur bija? Viens ir runātājs, viens ir ķērājs. Atceries? Nu jā.
Nu, labi, tu būsi mūsu ekoloģis, tev vienkārši jāstāsta, kur mēs stāvam, kas tiek kāds vienkārši. Te apakšā tāds, kad 20 x 50 met tāds dolomīta pleķis vienkārši ir. Apkārt viss ir ar smiltīm un te ir tāds spīdīgs dolomīta pleķis pa vienu. Jā. Tāds pusdienu gala. Es piemetu pie niedrītēm un uzreiz būs galā. Nē, tās ir dūņu niedras, vajag tālāk pie tām niedrēm. Es tā cauri redzu viss šitām te. Vajag tuvāk piebraukt. Tur ir dūņas, tāpēc, ka reku tā ir zāle, kas aug dūņās. Un tālāk ir reku cietais. Cietā niedra tur atkal ir smiltis un tur ir asars. Un līdaka. Skatieties. Es tak viņiem tad pamācīšu, kā ķert. Davai. Es jau tikai par Armand. Piebrauc pie niedrēm, jau tā kā ārā. Rekur tā bravūra arī pazuda. Kas bija nokod? Jā, nogriez pats rekurda kabatā šķērītas. Es jau zinu šitos. Krista, kāds tagad mums plāns, mēs šitā ejam vienkārši pa malu? Šitā, tieši tā. Visu dienu tā. Šito krastu paņēmām. Vienkārši pēc pāris stundām mēs sapratīsim, vai šitajā krastā ņem vai otrā krastā ņem. Tad ir murgs kaut kāds, mēs tagad slīdēsim? Ravēsim. Tu esi atbraucis uz laukiem, no Rīgas uz laukiem, un tāpēc es uzreiz tev pielieku pie ravēm. Tāpēc jau nav brīnums, tas zina, bez ehalotiem ķert. Pa krastu vienkārši ārprāt. Atpestījiet man ātrāk, kaut beigtos. Bremzes ciet tev ir? Tūlīt Liepājā tev vaļā bremzes. Diezgan, jā. Vaļā bija diezgan. Es saprotu, ko tie kaut kādi gājieni vispār tu? Ka bremzes vaļā ir? Jā, es nerunāju par tev, bet vispār. Bet vecīt, zini kā ir? Es esmu vairāk šogad arī dzīves lielu asaru pazaudējis tikai uz to, ka tevi ciet. Tu domā, ka tu ķer līdaks, ja tev paņem otru rekordu asaru, piemēram. Tu viņam esi saplēsis tāto lūpu ar cietu to un visu. Bet tev tas cietā bremze vajadzīja tikai piecietienā, pēc tam tu atlaidi vienā brīdī izdevīgā. Kāds cilvēki kaut ko raud, viņiem tur skodo zivis, tipa nogāja zivs. Protams, ja viņi tur uz startā nevar vieķert to āķi, tad, protams, kad aizies tā zivs. Tāpēc jau tev ir regulē bremzīti, piecērt ar cietu bremzi, pēc tam izdevīgā brīdī ar nospriegotu auku bremzīti atlaida. Viss, šitā nekas nebūs. Es principā varētu... Vecīt, mēs to esam ķēruši, ķidiem. Voi, ka tikai sāksies tulīt stāst. Nu, pastāst, Kristi. Ko tad jūs te esat ķēruši? Visu kaut ko, brekšus, vimbas, lašus. Nē, to es redzēju Aleks, vienreiz vimbas ķēri. Čoms, kilo 530 veikalā uzlikām pats savām acīm. Paga, vēlreiz. Kilo 530. Šeit ir noķerts 48 centimetri? Asars, jā. Tagad jūs redzat, kāds te klucis bija. Un pa viņu, ja tur sāk vēl cilvēki, nezinu, kaut ko pārmest ārprāts, viņu nosit vai ko. Tas bija cilvēkam mūža rekords. Es viņam izkautēju smuku galvu pie sienas, viņš gribēja. Sieva viņam atļauj. Sieva atļauj, kad var galvas pie sienas stāvēt, līdz ar to es viņam uztaisīju smuku trofeju, uztaisīju smuku un faršu. Mēs ar Armandu gribējām, mēs vienojāmies, ka vienīgā sliktā īpašība simts apģērbam, šit kā lietu tur un silts viņā un viss ir kārtībā, vienīgā tā sliktā īpašība ir tāda, ka, ja gadās tomēr purkšķīts, tad, rēķinies ar to, ka pusdienu vēl būs, kā to varētu pateikt, vēsums no viņa vēl jūtams. Armand, zini teicienu, es būdā iekšā ar auga roku, viens jau priekšā. Beidzot. Nē, zāles. Nē. Jau, reku, zivs ir. Es tev pats redzu, Armand, vai te zivs vai nav, un šī būs mērā. Paņem sačoku, te jau reku ārdās. Paga, tas tā kā zemmērs. Paņem sačoku, kāds zemmērs, vecīt. Ko tu runā, Armand? Pastīsimies tūlīt tev zemmērs. Rekur ir. Silīte saīsinātā maziņā, jā, mums te nav lielās līdakas, jā, noliksim uz ankuru. Tas skaties sacensībās, 52 punkti. Čau, Aleks. Čau visiem. Aleks uzradās mums. Uzreiz zivis ir, ne? Viss notiek, čaļi. Malec, ko tu to zivi tā aizmeti tā kā? Pagad, to tu man pats mācīji. Pagājuši gadu tu rādīji raidījumā, ka esot jāiemet ūdenī zivs.
Un tad pēc kaut kāda es vispār pats arī to esmu ievērojis, ka zandarti īpaši iemetot iekšā tajā ūdenī, viņš kādu metru ieiet iekšā un tad viņš aiziet ap pātrinājumu. Tā, viņai laikam tas spiediens vai kas tu jau gudrāks par to, es pastāstīju tu man. Es jau Aleks, es jau tikai ķēru. Nu tad ķer. Nu labi, ķeram. Tūlīt būs nākamā. Ja viņš ēd tad viņš tagad neēd, viņš guļ. Tagad ir tikai ēd tie nabagi, kuri netika pie tā galda. Tagad ēd tās tavs drupačs. Un ko tad šitā, ko mēs noķērām? Ēd? Šitā jau arī bija nabada. Labi ziltiņi. Mērā līdeks skaitās uzvar. Kas kā? Tā ir uzvara, vecīt. Mēra zivs, tu viņu drīkst vest mājās, mēs viņu gan nevedam mājās. Bet tā vispār pēc idejas vajadzētu jau vest mājās. Zivs jau jāēd, ne? Nu jā. Zivs jāēd, un šitais drausmīgais vienmēr šitas te, kad pīkstēt un čīkstēt. Katrs pērk pats savu makšķeri, katrs pērk savus loriņus, savu makšķerniekarti. Viņš ierodās ezerā, viņš drīkst darīt, ja viņš ir noķēris mēra zivu. Mēs pēc idejas nedrīkstam pat muti citu vērt vaļā, vai ne? Mēs varam pateikt malets. Tieši tā, malets vai tieši otrādi kaut ko sāk tur piņšķēt, bet to, vai viņš viņu atlaidīs vai ne, izlems tikai pats cilvēks, kurš to noķēra. Man viņu vajag redzēt ekrānā, ja es viņu neredzu ekrānā, tad viņu nevar noķert. Tāpēc jau arī es to līdeciņu iepriekšējo arī es noķēru, jo tu jau viņu neredzēji ekrānā, vai ne? Nē. Nu, redz, būtu ekrāns, tad tu viņu būtu... Protams. Nezinu, reku pat būs 12 solīgais, 16 solīgais, rekur ir skāties, un ziltiņas ir krāsainas, un kāds tik skaties Armanda apgāzdamies, reku sēd nost un skaties. Nē, nu tagad vismaz man ir iedoma ehalot, tagad mums ir tas ekrāns ir, lai to zivi varētu redzēt, bet... Švecīt pilnīgi nav vajadzīgs, tas ir tavs mājas ezers, piemēram, šits man ir mājas ezers, vecīt, nu nav vajadzīgs tas ekrāns šeit, nu nav viņš vajadzīgs. Man bija 2 gabali pagājuši nedēļu. Nevienu neieslēdzu. Cik līdeks noķērām? Vājprāts. Džigošanai jā, reku, kur mēs stāvam. Tur varbūt vajadzētu. Tūlīt piebrauks pie krasta, iecirtīsim līdeks, tu redzēsi nevienu. Un nekādu aparātu nevajag. Es jau kuro reizi atkārtoju. Tas aparāts priekšā, rekur tas elektromotors, tas ir nāves mašīna, ka viņš mums ļauj, piemēram, tagad nostāties uz ankuru, tūlīt uzspiedīšu pulti, piebraukšu pie krasta klāt, iesim pavējam, pretvējam, tā ir nāves mašīna, ne jau ehaloti, kungi. Uz nāves mašīna, motorgaida rakstīts, bet tur mierīgi īstenībā varētu arī uzlikšu pēc tam nākamgad, jau tur būs virsū vienkārši miesnieks uzraksts. Muzons jāuzliek. Mums te ir pārāk, mēs te esam... Tad sapīkuši vai ko tas? Tāpēc, kur tad pie kāda labāk ķerās? Es zinu. Aizgāja. Šis ir cops raidījums, līdz ar to mēs varam sākam kustēties ritmā. Liela zivu, maz zivu, kartonu, kastīti. Liela zivu, maz zivu, kartonu, kastīti. Nu, iemetam kādreiz arī vajag, jā. Tuvāk tur vajag bišķi. Bet es jūtu, ka sāk pēc uzvaras ost, ne? Kaut ko es jūtu, kaut kādas lielā mamela kaut kāda ir sarosījusies, tur uz priekšu būs ar mani. Skaties. Galvenais ir ticēt, vecīt, tu to nezini. Nu, pastāst, kāda tev ir attieksme pret mānekļu krāsām, nu. Un Dikt visu laiku mēģina ieskaidrot, ka nav jēga no tās, nav starpība nekāda krāsojumam, neesat līdekām. Ir tā ar mani? Ir, jā. Nav starpība. Nu, teiksim, ne krāsojumam, bet tiem ķeburiem. Nu, teiksim, es uzskatu, ka vajag kaut kādas svītras virsū, tā kā asarītim Wobbleri. Stingri labāk tad ņem. Nē, tas taču ir pilnīga ākstība. Tur tās izkrāsošana ir pilnīga smuļķība. Baltā krāsa, jeb kāds gumija līdekai patīk. Jā. Tas jau ir sen zināms. Un arī melnā krāsa. Jo šādā dienā saulītē vienkārši līdeka redz siluetu. Un tāpēc arī tā maģiskā vārda ir, ka viņi vienkārši redz lielāku siluetu. Tur arī visi viltības slēpjās. Kāpēc gumijas ziltiņu, uz kuru tu esi noķēris jau, piemēram, 4-3 līdekas, kāpēc viņu ņem labāk, kā tu kā jaunu uzvērt virsū? Tas pats ar Wobbleriem.
Apgraust to ņem labāk kā jaunu. Pasak, lūdzu, Viss ir kāpēc? skaidrs. Pieredze. Tev tā kā arī pirmo dāmu bija grūtāk savaldzināt nekā 10. Pieredze. Kā rumnieks izrādās, tu uz dāmām, tu visu laiku pa dāmām, Armand. Tur apakšā pirtiņa, nevis apakšā, bet tur es jau pa apakšām uzreiz. Kā rumnieki, reku atbraukuši līdekās, bet pa meitenēm domā, tā ir tēma, tieši tā. Tās jau ar mums tur ir meitene. Un jo mazāk domāsim pa līdekām un meitenēm, jo vairāk līdekas sāks ķerties, ne tā? Tas ir iespējams. Varbūt mēs pa ātri tad slīdam ko. Šeit nav laba vieta, tāpēc mēs te ātri pārslīdam. Tad braucam projām. Šlieciet mierā, fiks vēl cārā. Tu man tikko teici, ka tev šitās niedrītas. Tās bija tās jau pirms kilometra tā beidzās. Nu jā, piedošana, šīs ir galīgi vienkārši savādākas, es atvainojos. Pārbrauksim citur. Nu, Armand, jūti? Pārbraucam krastus, jūtu, kad laikam uzvaras smaržu vai kafiju vai vairāk pēc uzvaras. Man liekas, ka tas ir tas, kas tev tur tajā simsā palika no rīta. Tu domā, Nav tas tā? zēns vēl nav izēdinājies, kas vēl nav uzsūcies, jāgaida vēl. Armand, es nevaru izturēt. Tu atkal esi ieradies tajās pašās drēbēs, vienkārši visu laiku tajās pašās drēbēs. Es saprotu, ka tu viņus izmazgā. Nu, man ir tik ir. Pagaidi. Man tev Ko ir tu esi to sarūpēta darīt? dāvana, man ir speciāli tev uztaisīta dāvana. Skatāties, mīļie, viens ir bafs tev no Aleks. Un re, kur Armandam, specially for Armands ir uztaisīts. Lūdzu, copes garšas, Aleks krekls, re, kur varam redzēt priekšu. Nē, tā ir aizmugure ar visu ērgli. Re, kur ērglis pat ir nolaidies uz tavu uzvārdu. Copes garšas, go fishing, krekls, Aleks stilā, velc virs jakas mierīgi. Paldies! Un arī tagad Reku, Armands paskatieties. beidzot ir uzvarētājs un tūlīt sāks zivis ķert. Savādāk Reku, man jau kā apnīk. dāmu kaut kādu jau. Nu jā, mauc, velc virsū. Es tagad zināju, ka tos dāmas ir vajadzīgas. Velc virsū, bet šitā ir cepurīte. Āc nost, tāpēc, Tu ka man- paņēma otrādi makšķeri, kretīns, nepiecīrt. Redzēji, kas pa līdaku? Tu tā kā man uz zivi neizkustināji. Tur ir pareizi makšķeri, Kristiņ. Viss notiksies. Tev tagad bija bremze, nebija. Viss daļ tā, ka tu man vienkārši liec otrādi tīti Es? makšķeri. Tu man vienkārši liec. Paskat, kas pa mamas sīti, pasties, kā smuki gribēja. Viņi gribēja man grabulīt dabūt ārā, reku, kas te iekšā ir. Šitā te sakot. Tā bija riktīgā, tā bija lielā, nu viss, nu. Paskaties, re, kur līdek zāle. Ko viņi ir? Redzi? Tā ir likvīdā zāle. Tagad mēs gar šito malu iesim, bet līdz rītam. Nevis likvīdā māla, bet likvīdā maika tev ir tagad mugurā. Reku, tu pat praskaties, te jau viss ir atrisināts. Nu, ko jāliek Aleks apakaļ vardīte, ja? Liec vārdīt, viecīt būs visdūlāk. Kas tik tev tur nav? L un Indija iekšā, ne? Šitas ir labs. Kas tāds ir? Tie ir mati, kūšmati. Kūšmats tāds. Tā kā man vecais onkulis mācīja, ka vajag rotiņam kūšmatu vajagot galā uzsiet. Tad upītē ņemot visas dzīves un nedzīves viņam. Garo kūšmata loku tādu. Kad tu biji pie manis toreiz, Armand, tad bija baigi daudz jautājumu šitajos komentāros. Kāpēc jūs nekad makšķeris nepasakat, ko vai kā? Tātad mans kāds, tāpēc parādīsim. Mans kāds ir līdz 21 gramam. C3000 izmērs polīt, 0,8 aukli. Zinu par maz, bet es džigoju pirms tam. Tāpēc arī nav rasnāk vajadzētu līdekai 1, 2, ne? Man ir vieniniec, 4 dzīsli. Man ir 8 dzīslu, 0,8 aukliņi. Tālāk, kas man ir fluorkarbona pavada. Nu, parasta gumija. Viss šitā gar krāstu var iet. Līdeks ķert. Armandam ļoti nepatīk, bet šitā gar tupa gar kanti iet un ko tur. No, jā. Tātad tev nepatīk uzvarēt. Tu gribi mētāt pa Ko tu vidu. tur runā? Vajadzīt ar šito kā tur izaugt 50 kg samu. 50? Vai Jā. pat tam lielajam bija 50 kg? Tu nevari pat piecirst mazu ziltiņu. Tā bija nepareizā roka. Reku te arī ir tā atšķirība.
Amerikāņu kāds, ar kuru var izkāpt arī mežā, aizskriet meža kuili nosist arī un nesalūzīs. Un šeit Japāņu kāds, kas... Arī nesalūzīs. Cik jau tu tādas esi salauzis, Armandiņ, pastāst man? Šito tu nesalūzīs. Bet šitas jau nav tradicionāls Japāņu kāds. Zem katras kritikas. Es tev teiktu, dārgais, te nav vienkārši viņas. Brauksim citur? Tu domā ezerā pašā kā tādā nav? Domāju, ka nav. Protams. Ir brālīti, bet saprot, kas ir. Neviens jau viņas te, ja kaut kādos burtniekos un lielajos ezeros laiž iekšā un ir apsaimniekotāji, nu, te diemžēl nav apsaimniekotājs, te nav kas laiž iekšā. Mēs te pakluso ar zēniem pa bišķim kaut ko palaižam, jā, bet tā visādi citādi, jā, tu redzi. Bet ir zivis, ir, nav tik traki, tikai gribētos, lai bišķi vēl piespicē, bet ko mēs tur redzam? Tur arī mēs beidzot redzam slavenais ciecernieka kruīzs. Viņš tur ir skaidrā? Tu domā, tāpēc, ka viņš to 8-nieku met? Jā, viņš tur kaut ko baigi trako. Viņš velcē. Viņš varbūt kalibrē savu kompasu. Viņš velcē. Skaistums. Vienkārši skaistums. Un jebkurā momentā, kad jums rudenī neiet tā cope, jūs tomēr paceļat to galvu, paskatieties apkārt kokos un uzreiz liekas pasmaidīt, vai ne? Armand. Jā. Jā, tīpaši es novērojis, ka tu šodien dikti tās lapas skaties, varbūt tāpēc arī neķerās. Nu, man lapkritis varbūt ir jau. Tu paskaties. Mums ir zivs. Fantastika. Savācam šo mazo strimalu. Kas tas tāds ir? Vai jau var kārt liecot. Ir tā viena maz zivtiņa. Ko darīsim ar šitā? Apmierināt? 2-0 Metsburg ar vien vairāk uz manu pusi nosvarās. Jā. Nekas. Tam nāk ārā šitie maziņie. Tas ir sapratis. Aleks, tas jau nav vasarīši. Kas tad ir? Šādas šodien trofējnieces mums te. Parādi pareizi, nevis ar vēdertiņu priekšā, bet vēl šitā. Iedošana. Ņirdz tā Latvijas kausā, Rīgas kausā ņirdz, kad čalim šitā izgāja un pats tikko tieši tāpat izpaudot. Kad 80 centimetri. Jā, nu mērā bija. Kaut kas bija noteikti. Mērā bija noteikti. Galvenais jau kāds tev pašam tas mērs. Ja tu jūti, ka ir mērā šī lietas termosā un nes mājās. Jā. Tad citu pa termosu es teicu. No. Mierīgi Liepājā, Karostas kanālā zēns opē no krasta. Un skatās vienam zēnam tik ļoti gribās šī tik liela līdeciņa. Viņš tomēr izlēja to savu kafiju grāvī un iebāž mazajā termosā viņu iekšā, lai inspektors viņam viņu neatņemtu. Bet ja cilvēkam tā gribās, kāpēc nē? Nē? Bez komentāriem. Kur tu šitādā dienā līdekļus ķer? Nu, kurš tu ķer līdekļus šitādā dienā? Uzliekam smagāku bišķiņu džigalu, lai vairāk iet apakšā. Nu, Aleksīt, kur tu tagad jāmet ir? Nu, te gar krastiņu. Nekas jau nav mainījies par to momentu, kamēr tu nomainīji to mānekli. Gar krastiņu turpinam. Vienkārši, jā. Te būs tu līdz skaties ar mani. Te ir tāda normāla, jā. 1, 2 un virsū. Nav. Nu, līdāk būs. Laikam tomēr iedoma līdaka. Tā, mēs esam apurti. Apurti! Kurā vietā? Rekur. Tie tu domā? Jā, apurbi mūs. Tu domā, ka viņi
Arī šitik pat, kā tu teici, stulbi iet pa kantu un ķer līdekļus šodien. Vēroju rudeni. Redz kāds zelta rudeni. Redzi? Kā tev bija vēl, kā tev sauc? Nu jau sāk, Aivars? sāk neķerties. Laikam būs pa kristi jāpaliek. Bet Aleks vēl pacīnīsies bišķiņ. Saprot, lai kā man būtu žēl, Armand, tevis, kad tu neesi neko noķēris šodien, vēl vairāk žēl man tomēr ir filmētājs, kuram pat makšķeri nav vecīgi. Viens būtu, ka nav paņemt līdz vecīgi, bet nav vispār. Un kotlets arī nebūs, jo nav kas noķer. Jā. Filmētājs, kā mums teica, viņš neķer zivis, viņš ēd zivis. Bet jā, ar šitādiem braucot, kas nevar noķert, viņš teica, tad tā esot pēdējā reize. Tas ir tikai bez braucot. Tā ir? Ar apzeltītiem krekliem izdomājuši kaut kādu. Tur var muters sēdēt. Tā ir muters vieta. Mēs te maši varam kaut kādā forelēs aiziet. Ir kaut kāda upe? Ir upe, jā. Ej, Raunu ostveču, ka tur nevar iebraukt vispār. Kāpēc? Tur, pasties, cik sekls paliek. kas ir tur vainas? Paskatieties, ko viņš izdarīja. Paskatieties, lūdzu. Paskatieties, lūdzu, mīļie cilvēki, ko viņš izdarīja. Paskatieties, kur man tagad jābrauc ir iekšā. Tas ir normāli? Jā. Nu, nezinu. Rīgā varbūt šis ir normāli. Upu krastā izmet. Armand, mums jau reku motors, bet reku jau ķerās. Ko tad mums sādāk norauc? Tev viņi nevarēs udāvināt, ja viņš norauc. Pareizi? Jā, tas gan. Ja? Kas tur bija ar to rezultātu? Kā tur bija ar mani ar to rezultātu? Kuru? Es gribētu, lai tu pasaka, kāds tas rezultāts pa līdekā mums šodien. Aleks pret Armandu mums šodien rezultāts ir... Neizšķir. 3-0 neizšķir. Nu, kāds kuram tas neizšķir? Tas, kas nav iefilmēts, tas ir nav neskaitā. Pirmā mērā. Operatori pagadīja divas nofilmējumus, divas bija. Tavas? Jā. Viss trīs. Nu, viss. Armand, ir vēl jautājumi? Bet man jau bija 5. Ģērbies mājās. Man jau bija 5. Ģērbies un mājās. Šitas te, es jums teikšu, tā ir apnicis. Aleks sasolīja, ka būs tās līdegas, būs varbūt pat asar, viss būs. Ej, Aleks, būs? Man saka kaut ko, Armand. Aleks jau nav vairs brālīt. Zivis nav, Aleks tev vairs nav. Tu jau redzi. Baigais frukts. Aleksiņš? Jā. Vai atpūšās? Pasties, viņš jau šodien melnu muti, veči 3 līdegas. Tu iedomājies, 3 līdegas. Kā viņam vispār tās rokas tagad jūtās nabaks? Vai atpūšās? Nu, vismaz šajā rudenīgajā dienā varbūt būs bišķiņi no klepas izārstējiet. Ir! Un nost. Nopietni? Jā. Smuka? Jā, bet zini, kad viņi bija? Vienkārši džigo, es to turēšu tā te. Nu, dropā. Noēd nost vienkārši. To baltoku. Tomēr arī Kristiņam, bērniņam, Redzi, līdegas. ka vajag vienkārši ticēt. Vajag ticēt. Oi. Bet tas izmērs mums tāds vienāds šodien. Dieva gara tautu meita. Nu, Krists, bija jau solīts.
Tā, lūdzu. Paldies. Bija arī capi uz viņas, ne tik daudz kā tev. Jā, te ir putsakos, tas redz. Bet paldies, Armand. Lūdzu. Man šīs ļoti te patīk. A tev atkal es uzdāvināšu medutiņu, lai tu beidzot Ir vesels. var izrāst te tās savas iesniņas un tā. Paldies. Nu ko, veseli. Visi. Veselēduši. Ev, tām līdekām arī varbūt vajag iedot to medu, lai viņas ir veselāks un riktīgāk krāmē iekšā. Labāk apēd pats. Domāju, ūdenī neliksim. Labāk apēd pats, Armand. Davai. Mēs esam atbraukuši atpakaļ. Gandrīz jā, es Reku saprotu. te. Ja mēs turpināsim te iet, tad mums tu patās turēs. Pagaid, skaties, es tūlīt noķeršu. Vai tikai iedžigo, tad ilgāk iepauzēt. Tas ir pat, ir pasties makšķeri pat sācis turēt pareizi. Kas tad tev? Gultā tad ne? Jāmat miers šodien, ja normāli jau sāk makšķert turēt cilvēks. Kaut kas nav īsti pareizi. Veiksim, jā? Jā. Metīsim mieru. Jā. Nu labi, nu tad tev vēl noteikti kaut kādi tur laikojiet, šērojiet, kaut kas tāds vēl jāpasaka noteikti saviem faniem. Mani citi tur parunāja saviem faniem, man citi fani. Nē, viņam nesakojiet, sekojiet Alex Crazy Fishermanam. Tu kādu laiku arī var ielikt. Čau! Čau! Armand, gribi redzēt, uz ko es šodien visas līdekļus saķēru un uz ko es te pārsvarā visas ķēru? Jā, tu te... Gribi? Parādīšu tev vislabāko māneklīti, kāds ir. Apstījies! Iegaumē! Iegaumē!